Apvienotais saraksts beidzot ir sniedzis konkrētu atbildi un līdz ar to ir zināms iespējamais jaunās valdības sastāvs. To veidos trīs partijas – Jaunā vienotība, Zaļo un zemnieku savienība un progresīvie. Apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība paliek ārpus valdības. Darbs pie nākamās valdības koalīcijas sākšoties nākamnedēļ. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Domstarpības koalīcijā sākās pēc valsts prezidenta vēlēšanām, kad divām valdības partijām neizdevās vienoties par kopīgu prezidenta amata kandidātu un atbalsts tika meklēts opozīcijas rindās. Tagad pēc trīs mēnešu savstarpējām konsultācijām beidzot ir skaidrs nākamās valdības sastāvs. Trīs partiju koalīcija vadīs jaunā vienotība un tai pievienosies divas līdzšinējās opozīcijas partijas. Kopā ar progresīviem un ZZS es redzu skaidru potenciālu, ka mēs patiešām arī vēlētos uzreiz ķerties pie darbiem. Mēs veidosim jauno koalīciju tā, lai viņa strādāt līdz šīs saimes beigām. Par attiekšanos strādāt nākamajā valdībā šodien oficiāli paziņoja apvienotais saraksts, pamatojot ar nevēlēšanos atbalstīt nestabilu valsts drošību un starptautisko reputāciju vājinošu valdību. Vienotībai dzelzbetona pārliecība par Lemberga iekļaušanu valdībā un varas nodošanu viņam izrādījās augstākā prioritāte. Tāpēc mums ir skaidrs, ka tālākās sarunas faktiski ir bezjēdzīgas. Siliņa atzina, ka sarunās ar apvienoto sarakstu tika izrādīta īpaša labvēlība un ļoti daudz laika veltīts pierunājot sarakstu politiķus nākt valdībā un strādāt. Tā izšķiršanās noteikti bija starp strādāšanu valsts un sabiedrības labā vai tādu tukšu runāšanu. Es ceru, ka man izdosies veidot tādu politiku, kas nebalstās tikai uz runāšanu. Nacionālajai apvienībai draud nonākšana opozīcijā pēc 12 gadiem pie varas. Partija iebilda strādāt vienā koalīcijā ar progresīvajiem ideoloģisko apsvērumu dēļ. Ja tas ir veids, kā vienotība saredz, ka tiešām to dinamiskumu var iegūt veicamajiem ārkārtas tagad jautājumiem, nu, lai tā būtu. Nacionāla apvienība, es saprotu, mēs jā, no šī izrietot esam opozīcijā. Protams, visi teiks, būsim konstruktīva opozīcija tamlīdzīgi, bet mēs uz vaktas būsim pamatīgi. Izmaiņas valdībā nesīs līdz ar jāmatu pārdali saimā, un saimas priekšsēdētāja jāmatu visticamāk zaudēs Smiltēns. Valsts otrā augstākā amatpersona ir atteikusies strādāt un pāriet opozīcijā, un tas būtu dīvaini, ja viņi palikt šajā amatā. Darbs pie topošās valdības deklarācijas tiks uzsākts jau pirmdien. Madara Līcīte, Olavs Berševics, Latvijas televīzija.